Nu ko, ejam tālāk. Mēs esam Cēsīs, un Cēsīs ir viens cilvēks, kurš ir diezgan galbens joprojām, un viņš zina tikpat labi kā Excel, tā arī no kultūras arī sajēdz. Nu, skatoties, kas te notiek, arī nesezonā. Ja, piemēram, trijos naktī nav, kur aiziet paēst joprojām, Rozenberga kungs. Tā kā ņemsim priekšā Cēsu mēru. Lūdzu, ja? Ņēmam priekšā. Ja? Ok, aplausi! Un uzreiz apsardzi pienāca, pamanījāt? Anita, lūdzu. Nu, Jānis Rozenbergs ir simpātisks, trīs bērnu tēvs, sportisks, visiem draugs un sabiedrotais. Jā, tieši tik garlaicīgs ir Cēsu mērs Jānis Rozenbergs. Bet man šķiet, ka visvairāk šo viņa īpašību raksturo tieši koncertzāles Cēsis nosaukums. Tas ir, jo citas pilsētas mēs centās tur, Liepājas, Dzintars, Gors. Bet šeit vienkārši Cēsis, un tad nu, mums tur Rīgā likās, bet kāpēc tad Cēsis tieši? Un mums mērs izskaidrojas citēju. Nosaukumā iekļautais Vidzemes liecina par iestādes reģionālo statusu. Vārds koncertzāle apzīmē tās multifunkcionalitāti. Taču Cēsis, koncertzāles atrašanos vietu un piederību vietājai Cēsu videi. Paldies, šī mīkla ir atrasināta, beidzot! Un, bet man priešām prieks, ka pilsēta aug un attīsts, un piemēram, publiskā tualete tagad ir pārtapusi par restorānu Tū lokāls. Un tikko lasījām ziņu, ka Cēsīs morgs ir pārtaps par atskurptuvi. Tā kā tas ir mazs solis, bet tomēr nākamreiz, tur, pēc pāris gadiem, tur jau būs bārs, tad tur būs jau restorāns, tad tur būs jau bērndars un beigās hokeja hala un viss šeit zels un plauks. Un arī prieks, ka tad, kad pat ja kāds uzņēmums bankrotē, tur uzreiz rodas kaut kas jauns vietā, Humpalas vai Lombards, tur pilsēta turpina attīstīties. Un man prieks, ka arī paša mērā privātajā dzīvē, kas skar tieši investīciju jomu, ir vērojama tiešām augšupeja, jo 2015. Gadā viņš no saviem ieguldījumiem bija nopelnījis procentos 3,77 eiro, kā norāda viņa deklarācija. Bet pagājušajā gadā tie bija jau 13,18 eiro, četreiz vairāk. Visu cieņu tiešām. Tā kā tie, viņi, tie lielie parādi, kas viņam ir, es ticu, ka viņi tiks dzēsti, jo te ir vērojams reāls progress. Šeit jau nu bija vienotības bankrots, jā. Jā, jā, jā. Un, bet nu, tad ir arī tomēr ēnas pusi, jo es pagājuši, kad arī biju šajā festivālā, un tad es parunāju ar vienu cēsnieku. Protams, ja tu gribi kaut ko noskaidrot par pilsētu, tu runā ar taksistu, jo nu, viņš zina, kā pa īstam iet šajā pilsētā. Un tad es viņam prasīju pēc šī festivāla, nu kā tad Cēsīs, un viņš teica, nu, te kaut kāds festivāls notiek kaut ko, jo te cilvēki runā, bet nu vai tad izdara ar kaut ko, un pilsētas mātes un tēvi jau izskatās, kā atdoš šo pilsētu mākslē, un vai tad te ražošana ar kaut kādu ir, un nekā jau te nav, un jautājums, vai tas vienkārši netop par tādu Kaņepes kultūras centru, kur atbraukt Rīgas hipsteriem, kuriem piedzimst bērni, un turpināt savu dzīvi šajā utopiskajā vidē. Un vēl arī pats mērs ir teicis, ka pilsētā viss ir kārtībā ar drošību, tā pieauga un tā, bet man nesen bija gadījums, kas paliku Cēsu 5 zvaigžņu viesnīcā malā. Un tur es jau tā kā mīgu ciet, bet es dzirdēju sarunu uz ielas, kur viens džeks prasīja otram, tu Raiču zini? Es teicu, kuru Raiču? Nu, to, kas ar cirvi staigā. Un es domāju, ja pilsētā cilvēks atpazīst pēc augstajiem ieročiem, tad es nezinu, kas ir ar drošību. Un, bet es iedomāju, Sārti, ja tu dzīvo Cēsīs, droši vien būtu Sārči ar dēlīti. Tā kā. Bet vēl trakāk ar to drošību, jo pats mērs redzins, ka viņa toletē stāv grāmata mafijas menedžeris. Un es citēju, ko viņš pats saka. Tajā rakstīts, ja tev nav ienaidnieku, tad tu neesi nekā vērts. Nu nevar būt tāda situācija, ja tas, jo tas nozīmē, ka tu esi vai nu remdens, vai nu es nezinu, bez savas skatījuma viedokļa drosmes. Domāju, ka tā ir ilūzija būt labam visiem, katram izdarīt pa prātam. Bet Rozenberga kungs, vai tas nav par jums? Man, jūs taču esat visiem draugs un sabiedrotais un veidojat Cēsis par tādu skaistu butaforiju, tādu PR kampaņu. Līdzīgi kā ir Cēsu alus darītava, kas ir senākā un lielākā un ar tradīcijām kopš 16. Gadsimta viss skan tā cieniem, bet viņu populārākais produkts ir Cēsu Džons. Tā kā Džons Rozenbergs, paldies!
Aneti Konsti, paldies! Ārtis Priecīgs! Un Rozenbergs pieraksta, jo haidī. Edgar? Vienu, vēl vienu. Ja? Lūdzu. Edgars Bāliņš. Nu ko, nu viena izcilnieka pie nākamām. Nu, ar tevi bija vēl grūtāk uzzināt kaut ko tādu. Jo, nu, es uzprasīju vairākiem cēsniekiem, nu, ko var par Jāni pateikt. Un viss kā viens, apmēram, nu, viņš jau foršs mērs, nu, ar baigaišu čoms arī visiem, arī reāli dara kaut ko pilsētā, ar viņu visu var sarunāt, viss foršs un sveicinu uz ielas, vispār viss super, nu, jau vienīgi baigais dirsā līdēs, bet, nu, tā viss okay, jā. Jā. Un cik es saprotu, tu centies sevi iemiesot tādu video cēsinieku, vai ne, kurš visu dara, tur piedalās visos pasākumos, pat floorballu spēlē, rīktīgi visu foršu. Un tad es gaidu, ka arī kā vidējais cēsinieks varbūt pārvāksies uz Rīgu, uz Valmieru vai uz ārzemēm. Izlasi internetā šādu faktu. Man liekas, tā bija pagājušā gada deklarācija vai kādu gadu apakaļ, nezinu. Cēsu novads domas priekšsēdētāja Jāņa Rozenberga parāda saistības. Pērni ir sasniegušas 110 tūkstošus un cik tur eiro, kas ir par 1322 eiro vairāk nekā gadu iepriekš. Jāni, kā tas notiek? Kā tu to dabū gatavu? Tev kādiem ātriem kredītiem problēmas? Ne, nu zvani, risināsim, nu. Nu, sametīsim kaut kā. Es saprotu, ka tev ir ļoti laba sirds, vai ne? Ka tu tikai visiem pārējiem visu sev neko. Nu, padomā par sevi arī, nu. Mums labi. Vēl deklarācijā minēts, ka tev auto Volkswagen Passat. Nu, moši tas baigi daudz ēd, ne? Ir ekonomiskākas mašīnas, ieteikšu. Jā. Varbūt tu vienkārši jau tu visiem čoms esi. Kāds atbrauc jauns cilvēks uz cēsim un reiz, jā, es Jānis, es mērs, jā, pabazarē bišķiņ pēc diviem dzērieniem. Klausies, aizdod vacāru. Man alga kavējas. Jā, visos astoņos darbos, jā. Sen nebija bijis cēsīs, tagad atbraucas ļoti pārsteigts. Cēsīs tiek remontētas ielas. Jā, nu tu vispār kaut ko rubinu politikas. Ielas jālabo pirms vēlēšanām, nevis pēc. Man visu laiku liekas, ka tas Cēsim ir kaut kāda tā kā sāncensība ar Valmieru. Valmiera arī tur ir mērs Jānis. Un viņam ir lielāka alga no visām pašvaldībām, no visiem pašvaldību vadītājiem. Tāpēc tev visu vajag otrādi, vai ne? Tā viņam ir liela alga, man būs parādi. Valmierā remontēja ceļus pirms vēlēšanām, mēs davai pēc. Valmierā uzceļa hokeja halu un attīst sportu, mēs tagad 10 gadus taisīsim to halu, bet netaisīsim beigās. Valmierā ir valleta, jauna teātrā, kas sajūtu tā, ka kas tikai vēl ne, viņiem viss būs jauns. Davai, mums viss būs vecs. Mums būs sabrukusi pils. Un pilna vecpilsēta ar mājām, kuras turas uz diviem dēļiem un goda vārda. Ļoti daudz uzdod jautājumu. Cik tad īsti iedzīvotāji ir Cēsīs? Jā, nu šodien liekas, ka te ir ļoti daudz iedzīvotāji. Un labi, ka mums ir Jānis. Viņš pirms cepiena pateica. Gribētos uzzināt, kā uzrunāt tos piecus cēsiniekus, kuri par mani nenobalsoja aizvadītajās pašvaldību vēlēšanās. Nu tad pareiķināsim, ja? Par Rozenberga kungu nobalsoja 68% cēsinieku, par viņu nenobalsoja 32%. Tad... Nu, pēc Jānča matemātikas sanāk, ka tad Cēsīs ir 15 iedzīvotāji, tātad nu gandrīz viss lekrings te dzīvo, vai ne? Un otrkārt atbildot uz to tev jautājumu, kā uzrunāt tos piecus cēsniekus, kuri par tevi nenobalsoja aizvadīties pašvaldības vēlēšanās? Nezinu, Jāni, ģimene ir ģimene, jāsveicina tomēr, ne? Palies! Wow! Es nevaru! Edgars Bāliņš ir brīvs, starp citu. Marta. Marta Elīna Martinsona.
Nu, ko lai pasaku par Jānu Rozenbergu, tas tā mazliet tā nēr, tāds ir, ka tu atbrauc ciemos, tev tur tā, tev atur, nezinu, dod to ekoloģisko kaut kādu kāļu limonādu un kaut kāds paši audzētos tomātus un sāc tā, limonāda pārāk tāda svaiga un tomāta garšīga un namtēvs arī tāds besīgs un tā kā nērt. Bet tā vēl jau īsti tā kā nav, ko par viņu teikt, jo viņš tāds ķip perfektais mērs, kāds būtu bijis Mārtiņš Bondars, ja viņš būtu Rīgas mērs un ja viņš nebūtu Mārtiņš Bondars. Nu, lai vai kā, nu internetā atrodamais izteicis diezgan mazu, man apnika skatīties visu tās bildes, kas izskatās kā no Vācu tā kataloga Otto. Un tad es vienkārši izdomāju, es apvaicāšos tiem pāris cēsniekiem, ko es pazīstu, un kā var saprast, Jānis patīk visiem, jo nu vai nu viņš ir bērnības čoms, vai tur māsas bijušais, vai tur tēvu kolēģis, nu tā kā nu viss. Un vai arī vienkārši negribas neko slikt teikt, un vienīgie, kam Jānis nepatīk, ir internet komentētāji. Bet nu tiem jau nekas nepatīk. Tā kā tā nu es ķēros pie pēdējā saumiņa, kas ir izsmeļošais raidījums ar dziesmu par dzīvi. Pasaka vēlreiz. Nu, Jānis zina. Kā varat iedomāties, šis raidījums bija tieši tikpat garlaicīgs kā Rozenberga kunga Twitter konts. Jo to īstenībā varētu pārdēvēt vienkārši Cēsīs, viss ir suprīgi, mums problēma nav smiley face. Un, ja īsti vajadzētu raksturot to sarunu, kas bija tenī raidījumā ar dziesmu par dzīvi, tad nu, man tas izklausījās aptuveni šādi. Jāni, kā tev izdodas būt tik lieliskam? Nu, tas nav viegli, bet tas nekas, jo Cēsīs visur var aiziet ar kājām, un tas ietaupa laiku, bērni. Un, jā, bet Jāni, kā tu to visu apvieno? Nu, tas nav viegli, bet Cēsīs visur var aiziet ar kājām, tas ietaupa laiku, un bērni. Bet Jāni, kā tev ir sanākusi tik veiksmīga politiskā karjera? Nu, tas nav bijis viegli, bet Cēsīs visur var aiziet ar kājām, tas ietaupa laiku. Vienīgie interesantie mirkļi šī raidījumā bija tas mirklis, kad Jānis nevarēja īsti atcerēties, cik viņam ir gadu. Vai arī, kad raidījuma vadītājs Timrots uzdeva jautājumu, vai Jānis Rozenbergs būtu gatavs mainīt savu karjeru vai kaut ko savā dzīvē un uzreiz pēc tam uzlikt dziesmu Time to say goodbye. Varskot, vēl paralēli, protams, šim raidījumam internetā bija iespēja uzdot Jānim jautājumus, un tad tā kā lielākoties tie bija lietotāji ar tādiem nikiem kā cēsinieks, cēsiniec un pat dusmīgais cēsinieks. Un, bet tā kā šie jautājumi īsti netika uzdot, jo vēl nebija izsmelts viss tas Jāni, kāpēc tas ir tik superīgs tā kā gabals. Un kā īsi atreferēja vienu no internetu lietotājiem ar iesauku Vendene, un tā mēs dzīvojam nevienu no mums aktuālajiem jautājumiem. Paldies tev, Timrot, varēja pat Jānim nejautāt vispār neko. Īstenībā labāk būtu tā arī bijis. Bet lai vai kā izskatās, ka viss iet uz to, ka Jānis varētu kļūt par tādu kā Cēs Lembergu, jo viņš ir īsāks par Anetu Konsti, viņš tiek iebalsots gandrīz vienbalsīgi, viņš ir smaidīgs, un es ceru, ka drīz arī jūsu sarunas ierakstīs šī piedzvaidžu viesnīcā mala, un cilvēks piemēram, par kur cilvēku tu bļaģi nevar garantēt, kas nebūs otrs Žagars. Paldies! Mārta Elīna, Mārtinsona, paldies, paldies, paldies. Wow. Jā. Jānis Rozenbergs. Un Rudolfs Kugrēns. Es gribētu sākt ar to, kad es palabošu Mārtu, nevis gandrīz vienbalsīgi, bet vienbalsīgi aplausi Jāniem, vienbalsīgi. Bet jā, Jānis Rozenbergs ir Cēs mērs. Un tāpat laikā arī 98. Populārākais cēsinieks. Uzreizais pilnīgi visiem žagariem. Mika Dukura, Raiča ar cirvi, visas lekriņa komandas, fonoklubu bārmiņiem, tiem cilvēkiem, kas uz žagara kalnu padod pacēlāju maziem bērniem. Uzreiz pēc tam Jānis, ja? Bet, Jānis dara visu, lai Cēsu vārdu nestu pasaulē. Pēc tam apstāties, nu kāpēc jums šobrīd, kas nes Cēsu vārdus vairāk pasaulē? Protams, ka tas ir Vecpiebalgas domas deputāts, kurš pārtulko dziesmas latviešu valodā. Tādā Cēsu vizītkārtē ir ļoti labi. Tas ir labi. Bet Jānis negrib atdot Cēsis nevienam citam. Viņš tur Cēsis savās rokās, jo, nu būsim godīgi, viņš strādā ne tikai kā tāda domas priekšādātājs, bet viņš ir arī, šitais būs daudz un gari un dikti,
Vidzemes plānošanas reģiona attīstības padomes loceklis. Sijā Cēsu olimpiskais centrs, Sijā Cēsu tirgus un Sijā Cēsu klīnika kapitāļu daļu turētāji pārstāvis. Darbojās Cēsu novads domas attīstības un teritorijas plānošanas komisijā. Ir Zemes komisijas loceklis, padomes loceklis AS Cata, lektors Vidzemes augstskolā un nodibinājuma Vidzemes augstskolas fonds padomes priekšsēdētājs. Labi, ka Cēsīs visur var aiziet minūtes laikā, vai ne? Citādi diez vai viņš paspētu. Hashtag darbiņā. Visu laiku. Jo, nu, zikā, ja tu strādā tādā lielā īstā pilsētā kā Valmiera, būtu grūti izstaigāt visu šo samets. Bet viņš vienā intervijā viņš teica, jā, ka viņam patīk, viņš, nu, viņš ir Cēsis domas priekšsapros, ka viņam patīk. Bet jā, ka viņš tā kā ir godīgi, tur jau viņš sāka no pašas apakšas, tad viņš tur kaut ko tur darīja mazas lietas, tur domē, tad tu līdz izkalpojās par domas priekšsēdētāju. Nu es ceru, ka tu arī agrāk esi bijis Cata autobusa šoferis, piemēram, un ka tu lēnām esi izkalpojies tomēr līdz padomas loceklim. Bet jā, Cēsīs ir tāds, ir kā ir kultūras nams Cata, vai nezinām kultūras nams Cata? Jā, bet Cēsīs izrādās ir vēl viens kultūras nams. Tāds maziņš kultūras nams, tas ir vienotības kantoris Cēsīs. Jo tagad tev liekas, ka tai vajadzētu būt tādai, nu, iestādai nopietnai, kur kaut kas saistībā ar politiku, nē, kādi ir pasākumi, kas tur notiek. Piemēram, zīšanas kurs jaunajām māmiņām. Amatieru fotogrāfiju izstāde, vai ne? Ļoti svarīga vienotība. Es domāju, ka tev vienkārši tur notiek tik daudz pasākumu, ka nav ko aizsist lieki telpu, vienkārši uzreiz pārceļam vienotības kantoru uz fonoklubu. Un tur visu pats varēs pa iekšā lēdēji strādāt. Arī vakaros būs darbiņš. Es nosaukšu pāris skaitļus. Un minūtes, laikus. Minūte un 13 sekundes. 6 minūtes un 42 sekundes. 14 minūtes un 32 sekundes, 28 minūtes un 9 sekundes, 42 minūtes un 4 sekundes. Tie ir laiki, kuros es aizmigu klausoties viņu interviju ar dziesmu par dzīvi. Tieši tik interesanta bija tā saruna, bet es domāju, ka Jānis ir tieši tik garlaicīgs cilvēks, kas saistībā ar bērniem tev ir atrisināta viena problēma. Citiem vecākiem ir jādomā tā kā, ai, ko uzlikt saviem bērniem, lai viņi aizmieg. Tur Pepe Pig vai tur Nu pagaģī. Jānis vienkārši iet runāties ar viņiem. tādā Normunda Freiberg balsī. Sveiki, mīļie bērni! Vai jūs zinājāt, ka jūsu tētis ir Sijā Cēsu olimpiskais centrs? Sijā uzreiz momentā, tādā ziņā, iemidzināt bērns tev nav problēma noteikti. Iesim ar kājām. Bet jā, tā kā jau pirmsam pieminēju, jā, ka Jānis ir simpātisks un, protams, ka mums ir Edgars tas skauž, vai ne? Tāpēc ir pajokosimies arī par tām daļām. Un, arī es citiem cilvēkiem teicu, jā, kā mums būs jāatspin Jānis Rozam, jā, tas smukais mērs Cēsīs, jā? Un es iedomājos, ka viņiem ir tāds privāts čats ar Mārtiņu Bondaru. Kur viņi sarakstās un tās sarunas ir apmēram tāds, oh, Mārtiņ, tev arī ir dažkārt tā, ka tev smukā izskata dēļ, tev dažkārt neuztver nopietni. Ak, Dievs, jā! Tev arī! Jāna, kā klājās tavai perfektajā ģimenē viss kārtībā? Bērni guļ tādā ziņā. Bet es domāju, jums ir noteikti jāpievieno arī vēl tur Siguldas mērs, lai jums ir, nu, tā interesantāka tā saraksts, lai nav divatā. Un es domāju, nu, kad tavu politiskā karjera beigsies, un domāju, ka nu, nākamie 4 gadi kaut kas tāds, ja? Ja labosim Rīgas ielu tādos tempos, kāds notiek. Un es domāju, jums vienš ar Bondari jādomā, ko darīt nākotnē. Es domāju, ka jūs pilnīgi mierīgi tātad uzrunājat Siguldas mēru, un pēc politiskās karjeras taisam realitātes šovu The Real Politicians. Lūk jau bildīti, kāds varētu izskatīties. Es skatītos, piemēram, to šovu. Jūs skatītos? Ārtis skatītos, klausoties dziesmu par dibeniem. Paldies, tas no mans viss! Paldies Rudolfam Kugrēnam. Augstākā matemātika. Jā. Jānis Rozenbergs, lūdzu. Pie pults. Jāni, respekt! Respekts un cieņa, lūdzu. Ā, tad tu pierakstīji. Jā. Kaut ko pierakstīji, jā.
Pirms es mēģināšu atbildēt, labvakar, divas lietas gribēju pateikt. Vakardien Rudolfs atklājot lampu teica, Rozenberg, tu man sapņos rādies. Es domāju, yes, tā tev vajag. Šonakt man šitie divi čaļi sapņos rādījās. Sešos jau pamodināju. Otra lieta ir, nu, mazliet leiziet no tā garlaicīgu mārā. Man neviļas nāk prātā 2013. Gada pašvaldību vēlēšanas, kad bija debats Jūrmalā. Un uzdevu jautājumu tādam deputātam kungam gados vārdā Ilmārs. Es uzvārdu nesaukšu. Viņam bija jautājums, kāpēc jūs Ilmāra kungs svarīgos domas balsojuma brīžos ejat ārā, prom no domas sēdes? Viņš saka, man uz tualeti vajag. Man arī vajag tagad uz tualeti. Bet visur var ar kājām. Jā. Es gribēju pirms cepienu aizskriet, bet tur nebija, man teicēs, kalna. Labi, labvakar. Labvakar, cēsnieki, labvakar, viesi. To jūs jau teicāt. Labvakar, mēģināšu izvilkt, jā. Labvakar, komiķi, labvakar, politiķi. Iesākuma neliela aptauja. Iesaistīsim klātesošos. Lūdzu, paceļt roku, cik ir cēsnieki? Yes. Paceļiet lūdzu roku tie, kas vēlētos kļūt par cēsniekiem vai vistuvākajā laikā gribētu kļūt. Vai kaut kādā mērā ir saistīt, nezinu, dejot cēsīs vai kā? Nu, droši, droši. Jā, labi, labi, labi. Un paceļiet lūdzu roku visiem pārējiem. Nē, nu procentāli jau atbilst. Ko? Procentāli atbilst. Jā, jā. Klau, un paceļiet lūdzu roku visi pārējie, kas nav ar cēsīm saistīt un arī nekad nebūs. Paceļiet lūdzu. Jā. Un tā problēma ir, ko šovakar darīt ar šitiem? Laist mājās, sveiks un vesels, vai tomēr paturēt un parunāties par pagātni, tagad, nākotni? Jā. Bet man jau, kā zināmā mērā, kā tādam dzīves cilvēkam jādod, jums ir iespēja kļūt par cēsniekiem. Un šinī sakarā, protams, mēs gribam arī, pat ja jūsu mazu pirkstiņu varētu kļūt par cēsniekiem. Un šeit viens no klātesošajiem, kas jūs skatūs, ir zināmā mērā jau ar vienu kāju cēsīs. Un es lūgtu bildi. Izlasat, lūdzu, rūpīgi. Kas tur rakstīts? Tur ir rakstīts satriecoša ziņa sporta faniem, floorball klubs, sporta klubs Fono, tas ir cēsu, panāk vienošanos ar Mister Baltiņu. Izklausās pēc tā, kad Fono klubs ir ielicis daudz naudas un daudz juristu, lai izpirktu zvaigzni Mister Baltiņu no kāda iepriekšējā kluba. Jāni, mēģina vēlreiz. Kā lūdzu? Vēlreiz. Vēlreiz. Tātad Edgars... Bāliņš. Misters Bāliņš. Malocītis! Labi. Tas bija ļoti labs gads Bāliņam. Jā, jā, jā. Jā, es paskatījos. Diva puses sezonās, divi vārti. Turklāt čaļis no Fono klubu saka, ka esot tos divus iemetis cits džeks viņa kreklā. Edgar, Edgar, man jau arī tur spēlējot nekas labi neiet, tur arī daži goli. Ņemot vērā, ka mēs tur cīnāmies pa nulto stāvu, tad mēs varbūt nākamgad sarunājam, ka mēs satiekamies. Citādi es tev uzskatīšu, ka tu esi panācis vienošanos un esi Fono klubu talismans. Tas ir principiāli. Jā. Jā. Labi, nākamā tēma garlaicīgs. Nu jā, daļai jāpiekrīt, kā mamma bērndāzā saķiemē tos matus uz to pusi, tā arī nekas nav mainījies šajos daudzajos gados. Sieva friziera vairākas reizes mēģinājis mainīt, bet kā es no tā kabineta friziera ārā, tā uzreiz šņiks pa vecam. Un tā arī jā, laikam... jums minūte vēl, ja? Jā, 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 labi, labi, labi. Bet par to garlaicīgumu, nu, lampa tak ir cēsīs, nu, tas tak nav garlaicīgi. Ja būtu galīgi garlaicīgi, tad jau mums te būtu kāds alus festivāliņš vai moto festivāliņš vai kāds autokrosiņš vai kaut kas tāds. Ko? Aliņš ir. Aliņš ir, aliņš jā. Ir, jā. Labi. Es cerēju, ka jūs pieķersties atskurptuvē. Tas mums tāds tomēr mega projekts ir patreiz. Ko? Piedod, es biju satraucies, nedzirdēju.
Par to atšķirību ir tā, ka ņemot vērā, ka tomēr Eiropā tā kā, tad stratēģija ir veidot daudzfunkcionālus centrus, kas mums tomēr... Un arī tā Vidzemes koncertzāle mums ir daudz funkcionāla, kā jau mēs minējām. Tad mēs esam atraduši nelielu namiņu pie slimnīcas, kur mums vienā namiņā būs morgs, nakts patvērsme un atskurptūle. Un tad, kad klienti atver, nu tad atbilstoši pēc tā, kur nu vajag viņu sadalīt. No galvenais arī, nesajaukt. Jā, no, novieto. Un esam plānojuši ārkārtīgi augstu efektivitāti. Viens dežurants, viņš visu to tiek galā. Tā kā daudz funkcionāls centrs ar vienu dežurantu. Jā. Un galu galā jau ir problēmas lampai ar, to, ar tām naktsmājām, un šogad vēl nav balēja droši atskurptu nodot, bet nākamgad, nu tomēr, savus 15 vietas tajā nakts patversmē, ja nu gadījumā, tad varat rezervēt. Visiem cēsiniekiem. Jā. Ko? Jā. Nu jā, un tā pēdējā lieta, šķiram nākamo... Oj, šito vajadzēja šitas visu laiku šito turēt atstāja. Fonā. Jā, tā, šitas bija brīdis, ka varētu fotografēt. Labi, ejam tālāk, nākamais. Nu jā, te ir karta pēc Latvijas, kāda izskatīsies pēc gadiem, es nezinu, 50, 70, 100. Nu skatāties paši, nu redzat, cēsi vienīgā faktas vieta. Nu Valmiera ir vēl. Ko? Valmiera ir. Valmiera ir, jā, jā, to mēs tiksim galā. Bet tur burtnieks virsū nāk, redzat, burtnieks nāk virsū. Bet mīļie cēsnieki, mīļie viesi, tad kas ir labā lieta? Lampai māja vieta būs. Tā ir labā, li? Edgaram būs, kur spēlēt floorballu. Otrā liena. Nu, lūk, un katrā ziņā esat laipni aicināti kļūt par cēsniekiem, jo acīm redzot iespējams, ka cēs varētu kļūt par vienu no nākamajām galvaspilsētām Latvijā. Jā, un noslēgumā man ir dāvaniņas. Tā, šitā būs Rudolfam. Ja nu gadījumā tu nonāci tajā multifunkcionālajā centrā, tad tev ir no kā padzerties. Klau, šitā ir Edgaram. Ja nu tu vēl to floorball spēlēsi un gribēsi padzerties, arī tev noderēs. Un meitenēm saldumiņi. Saldumiņi. Un forštas Jānis. Meitenēm saldumiņi. Meitenes vienīgais, es esmu bišu palaidis garām 3. jūlijas derīguma termiņu šovu, kad apēda piedodien. Normāli. Jā, nu, viss, viss. Jānis Rozenbergs! Paldies, Jāni! Paldies! Gods godam. Nu ko, atbildēsim ar to pašu. Lūdzu, dāvanu studijā. Edgars Bāliņš. Jāni, labi, ka tu par to floorballu. Es tev gribēju parādīt vienu lietu, ko tu laikam neesi savā karjerā redzējis. Šī ir medaļa. Mūsu komandai SK Fono palika pāri, cik es zinu, tavai komandai, Lekrinka senioriem īpaši ar tām medaļām nav gājis. Nu, uzdāvināsim tev! Man ļoti patika, kamēr Jānis Rozenbergs aizstāvējās, man ļoti patika, kā Igors Pimenovs nopietni skatījās un Artis priecājās fonā. Viņš ir mans students. Nu, kam dažiem neiet, jā.